Pirms mēs laižam dzīvē, es gribu jums ātri izstāstīt mazs atjauninājums par mūsu placi. Jā, mums ir savas mazais placītis. Tā kā jums interesē, droši brauciet ciemos pie mums uz Rudbāžu ielu 11. Laukums mums ir gatavs. Kā jūs redzat, mums jau ir dažas mašīnas jau mūsu mazajā placītī. Šis placis noteikti nebūs liels, tāpēc, kad mēs gribētu viņu atstāt tādu mazu, lai mēs varam izsekot katrai mašīnai. Katru mašīnu mēs savā servisā arī pārbaudam. Katrai mašīnai mums ir kā ar vertikālu atskaiti pieejam. Viena no manām tā kā favorīta mašīnām, kas mums ir placī, ir šī tie Opel Astra. Jā, arī forši Opelīts. Ir benzīna motors, kas tagad nāk populārs. Ļoti laba komplektācija, bagātīga tāda. Un mazs noskrējiens, cena arī laba. Forši fīči tā, ka tiešām sajūta, ka viņi ir diezgan svaiga. Jā, arī braucot no mašīna inovācijas. Tāda kopta un stingra forša, tāda nav tās nobraukuma, tāda smaka vai jūtams tāds kaut kāds nobraukums. Tagad gandrīz ir jauna mašīna. Un pagums test drive, tu čirpi iespējama, ne? Jā, pat rasīt. Trasīt. Pa mūsu slaveno trasīt, test drive. Jā, tā kā brauciet uz Rudbāžu ielu 11, mēs jūs gaidām ciemos un jā, mūsu placītis dzīvo, atbalst mūsu placi un tiek pie jaunas tačkas. Sveiciens visiem atpakaļ jau 9. Labo Perekups sērijā un mums ir milzīgs prieks, ka spējam turēt tempu un jau drīz sasniegsim 10 sērijas. Tas nav viegli, bet jūs milzīgais atbalsts un foršie komentāri tiešām palīdz kustēties uz priekšu. Un kā jau mēs visi zinām, mūsu mērķis ir no 600 eiro aizkapāties līdz sporta vai luksus mašīnai. Ja neesi redzējis kādu no iepriekšējām sērijām, tad noteikti to izdari. Man kanālā ir playlist, kur visas sērijas ir pēc kārtas. Ej un noskaties! Gribu pateikt arī lielu paldies visiem, kas piesako šim kanālam. Strauji tojamies jau 60 tūkstošiem sekotāji, kas ir milzīgs skaitls un nespēja noticēt, ka šis mazais YouTube kanāls ir izaudzis tik liels. Un iespējams, kādien mēs visi kopā tiksim līdz šiem 100 tūkstošiem sekotāji, kas ar latvisko auditoriju tas būtu milzīgs panākums. Tādēļ liels paldies visiem, kam patīk šis saturs un piesako kanālam. Tātad šobrīd esam ieberzušies pamatīgās problēmās, ja nopirkām savu pirmo bēmbu, kurš tika pie 15 divniekiem apskatē un diviem trīniekiem. To šo netaisnās. Šīdais? Jā. Kā netaisās? Taisās? Tas noteikti ir mūsu antirekords, bet nu, mēs esam apņēmības pilni šo miskastu pārvērst par skaistu gulbi. Skaidrs, ka tas nebūs viegls process un uzreiz gribu pateikt, ka tas tik ātri neies uz priekšu, jo vēlamies šo auto kārtīgi sametināt, vispilnībā pārkrāsot un tehniski savākt labā stāvoklī, kas nozīmē daudz iztērētas darbstundas un daudz iztērētas naudas. Un kad sapratām, mums drīz beigsies nauda un uz galda stāv sapuvus miskast, mums radās ideja. Nu, ziniet, kad glāzīte ir pilna un tiešām liekas, ka viss ir slikti, tad bieži gadās tu nevis risini šo problēmu, bet atrod citu problēmu. Un tāds ir arī mūsu šīs dienas mērķis tikt pie jaunām problēmām. Un nevis viens jauns problēmas, bet divām. Nu, mums šobrīd vajag ātrus biznesa projekts, lai mēs spētu pabarot mūsu izsalkušo bendi. Un šodien mēs to arī darīsim, izveidināsim galvu un tiksim pie jaunām problēmām. Skan labi, iekārtojies ērtāk, paņem kaut ko garšīgu un dodamies kopā piedzīvojumos. Pirms mēs laižam tālāk, mums mazliet ir jānosina ilgstošā labā sadarbība ar Kāru Vertikalu. Šoreiz nestāstīšu jums, cik daudz mums Kāru Vertikali palīdzējis tieši pērkot un pārdodot tačkas, jo esat jau to ļoti daudz dzirdējuši. Tāpēc, lai atzīmētu šo notikumu, esmu sagatavojis slikto Perekupu kruķītāju top 6. Nu, vismaz tačkas, kuru vēstures atradu, pieļauju domu, ir vēl iespaidīgāk cipari atrodam, bet nu, man ir savs top 6. Sastajā vietā Audi A8. Kurš ir bijis gan smuk uzsits, gan smuk patīcis no 555 tūkstošiem uz 220 tūkstošiem. Top 5 mums ierindojās Kadijs, kurš gan nav bijis sists, bet ir smuk klasiski pirms reģistrēts Latvijā, pagriezis atpakaļ. Nobraukums no 364 tūkstošiem uz
52,000. Nu, gluži kā jauna tačka. Top 4 mums turpina golfiņš, kurš visu dzīvi pavadīs Latvijā, bet kāds no tirgoņiem izdomāja, ka neviens jau nepamanīs, ka no 300 pakām nokruķīsim uz 8,000. Un tirgosies ar vienu nulīti klāt. Top 3 ielaužās trešā sērijas bēmas, kurš klasiski pirms reģistrēts Latvijā 2020. Gadā, smuki ir nogriezis no 404,000 uz 107,000. Sēdies un brauc! Top 2 mums ir Volvo V70, kurš arī pirms reģistrējās Latvijā pēkšņi pazaudēja no 500 štukām uz 267,000, jo kurš gan grib pirkt tačku, kas ir noskarējis 500 pakas. Un mūsu top 1 ir neviens cits kā 7. Sērijas BMW, kurš pazaudējis vismaz 100,000 nobraukumu un paspējis iekulties ceļa satiksmes negadījumos 4 reizes, 3 reizes Čehijā un 1 reizi Lietuvā. Katrā ziņā gribu pateikt lielu paldies kā ar Vertikalu, ka palīdzat mums neiekulties problēmās, un ja tu meklē mašīnu, tad atceries, ka man zemāk ir links, kur izmantojot tu automātiski 5-10% atlaides, atbalstīsim kompānijas, kas atbalsta šādu veidu saturu. Bet tagad pie video. Šodien liela diena jums ir atnākuši mūsu pirmās detaļas mūsu mega projektam E39, un tūlītās brauksim uz IC24, paņemsim šīs detaļas un aizvedīšu rolim, tad lai sāk stēlēt kopā visu. Darba vēl ir daudz, par vidu mēs vēl mazliet pamuļķojamies, lai būtu jautrāk, bet nu viss lēnām iet uz priekšu, tā kā saturamies. Man vēl viena tāda ideja radās. Ienāca prātā, ka varbūt kādam no jums vajag E39 mašīnu ļoti labā stāvoklī. Un, protams, ne jau tā, kā viņš šobrīd izstās. Bet īdīski, varbūt jums tas interesē. Un pa kosmosu jūs varat pilnīgi šobrīd pasūtīt, kādu krāsu jūs gribat, jo mēs joprojām viņu neesam nokrāsojuši. Tā kā, ja ir kāds, kas, kam interesē šāds te piedāvājums, droši rakstam virsū Aivis, kas nodarbojās mums ar pārdošanas lietām. Tātad uz Perfection 86 Instagramu. Es ceru, ka viņš nebija jums vajadzīgs šodien. Nu ko, 39 ir gatavs pārvērtībām. Brembo! Es zinu, kā Eivim nepatiks, jo mēs bišķiņ izšķērdējamies, bet nu, mums 39 būs tomēr Brembo, ja? Un tagad brauksim pie roļā, iedosim viņam mājas darbu. Es braucu garām un tā skatos, o, mūsu 39 jau neiz maz tik sūdīgi neizskatās. Nu, tas tev, ka tas nav mūsu 39. Labrīt! Rolls ir? Nav. Pats rolls nav uz vietas. Noliksim detaļs viņam. No darba viņš neizbēgs. Tāpat būs jāskrūvē. Postieties, vienkārši paskatieties. Mūsu 39 būs šādi te skaisti Brembo diski. Jā, vēlreiz paldies IC24 par to, ka iedevāt atlaidi gan mums, gan arī mūsu skatītājiem. Zinu, ka vairāk izmantoju šo te iespēju un izmantoju šo kodu. Un es tagad rakstot, es īsti nezinu, bet man liekas, ka būs vēl viens kods. Jā, mums sanāca izprasīt vēl vienu promokodu un IC24.lv atsaucās pozitīvi. Jo mums pašiem vēl jāpērk detaļas klāt mūsu projektam, gan arī zinām, ka daudz no jums aktīvi gatavo savus spēkarats vasarai un šī mazā atlaide par skādu nenāks. Tad nu droši izmanto mūsu kodu hashtags Vitos YouTube auto un moto detaļām. Šis te kods būs aktīvs nedēļu un atceries, ka vienīgi šis te nav paredzēts eļām, tehniskajiem šķidrumiem, akumulatoriem, riepām un akcijas precēm. Reku riečikojiet visu kaut kādas jaunas mantas. Viss kaut kas mūsu 39. Protams, te nav viss. Mēs vēl sūtīsim. Mums ir bišķi jāpapēla naudi. Varbūt nu šoreiz, bet nu, mēs tāpatās paralēli darīsim kaut kādas lietas, lai tiktu pie piķi, lai 39. Sadaisītu. Prieks redzēt, ka kaut kas kustās uz priekšu. Mēs šodien braucam piedzīvojumos pēc iespējams divām mašīnām, bet mēs joprojām nesaprotam, kāds ir šīs dienas mērķis, jo šīs te mašīnas būs mazliet savādāks. Kā jau lielākā daļa mūsu brauciena pēc laupījuma, jeb jaunām mašīnām sākās ar 3 stundu braucienu no Liepājas uz Rīgu.
Un no vienas puses mūsu mērķis ir palielināt naudas krājumus, uzsitot kādu ātro projektu gaisā. No otras puses šīs dienas ēdienkarte neizskatās daudz sološi, bet brauksim un skatīsimies, ko tad mēs izraksim. Vien jau uzreiz jums var pateikt, ka daudz naudas mašīnā mēs šodien netērēsim, jo vienkārši jābūt uzmanīgiem ar savu budžetu. Jo mūsu BMW E39 pakausi jelpo, un tas ir šobrīd svarīgākais projekts. Šodien esam nolēmuši, ka netērēsim vairāk kā 100 eiro par mašīnu. Jā, jūs nepārklausījāties. Tādēļ paši saprotiet, ka nekas spīdošs otrā galā mūs negaida. Kurš es tā centos to kameru nolikt? Būs dušiem Starp citu reku, jūs dobelnieki. Skatieties. Kas te dobelē notiek ar ceļiem? Ai, šobrīd nav super laimīgs, es domāju. Brauks te. Pēc 200 metriem. Brauksim vēlreiz? Stop, stop, sarkans, jopi, maļ. Kas tev ir, ai? Stūrga! Koncentrējies, bišķi! Mums liek navigāciju! Tas ir diršā, jā! Un tā mūsu pirmā pietura ir Dobele, kur mēs pirksim mašīnu zem 100 eiro un tad jau tālāk brauksim uz Rīgu pēc otrā upura. Un kā jums liekas, kādu miskastu mēs tulītās nopirksim Dobelē? Pilnīgi redz jau roli pie stūrziņai! Pasieties roli un uz mazdu! Pasieties kā tritens līgs aizmugurē! Šī būs vislabākā mašīna, kādu mēs būsim nopirkuši. Pavīdz naudu! Ejam, jums parādīšu! Jā, draugi, tā ir atkal Mazda! Bet ir viena atšķirība starp iepriekšējo Mazdu, ko nopirkām un pārdevām, un šo. Šī ir neglābjam sarūsējis un pabriesmīgā stāvoklī. Ar īpašnieku vienojamies, ka nopirksim šo auto par 80 eiro. Čau, vecīt! 80 eiro nav slikti, ļoti labi. Šī mašīna tiks lietot ļoti cēli. No. Cik ilgi ar šito mašīnu nobrauc? Mēnesi? Man liekas būt godīgi, ja mēs visi vilkt salmiņus un kuram trāpīsies, tas arī brauks. Nu, var izstāstīt, kas tev ar to mašīnu sākumā bija? Tu viņu nopirkt mēnesi braukā, es saprotu, ja? Mēnesi, jā, pirmā mašīna vispār tā pa lielam. Likās, ka sākām viss kārtībā, it kā beigās sākās tādu sūdu parādīties un aizgāju. Tu nopirki mašīnu, pa cik tu viņu nopirki? 350. Un tā ir tava pirmā mašīna bija, ja? Man vispār tiesība tikai 2 mēnešu kā ir. Ah, ok. Pirmās domāju, ka būs labi. Un tu saprati, ka būs... Tu gribēji jau iet apskatiņai, bija plāns, ja? Nē. Nu sākumā gribēju, jā, bet pēc tam saprati, pastījos. Veco un izrakstu nav vērts un neko darīt īsti. Ir kaut kāda lieta, kas tev patīk šitai mašīnai? Ekonomiski ļoti viņa. Mūzika vēl labi skan, vienīgais arī. Ja? Audio sistēma zinu labi. Ko tu tagad plāno? Tev ir mašīna vai tu vēl meklē? Vēl meklējumas esmu. Ko tu gribētu atrast tagad? Nemaz, droši vien, ja? Audi plāno. Audi, ja? A4, ja. Tā kā vecīt, tu vēlreiz tev liels paldies, ka uzrakstīji. Nu, mēs ņemam Mazdu, braucam piedzīvumā. Davai, vecīt. Tas ir pierādījums paņēmis no otrā, bļa. Man sāpēja, bet viņam sāpēja vairāk. Problēmas paliek ar vien vairāk katru dienu. Tas plivināsies vēl. Aivī. Sataisi! Prātīgi! Jo skaties, tu sataisi šitam, tu šitam plīst. O, jā, točim pasiet. Tik solīgi iegrābjā! Tu ko dari? Labdien, man sauc Rolis! Un es braukšu ar šo mašīnu! Mēs nolēmām, ka brauksim uz Rīgu un tad atpakaļ ceļā savāksim šo skaistuli. Liek neriskējot braukt ar viņu, jo gadīties var visādi. Vēl viena problēma, kas mums ir jāsavāc. Kas tā ir par mašīnu? Jūs varat šobrīd uzrakstīt komentāru. Ja jūs uzminēsiet tagad ierakstot komentāru, tad jums ir lieliski iespēja izbraukt ar atšķauno 36 trasē. Visiem tiem, kas mūsu zilo Mazdu bišķiņu nodirs, teica, ka mūsu sars tā tālāk, mēs speciāli priekš jums nopirkām identiski tādu pašu modeli, tādā pašā krāsā, bišķiņu jaudīgāku salīdzinājumam, kā tiešām ir sliktākais stāvoklis, kāds var būt Mazdai. Kāds mums šodien būs ļoti laimīgs, kurš izvilks pilno lozi braukt ar Mazdu mājās? Man ero?
Nu, aizbrauksim paskatīties uz mežus, varbūt, ka tomēr Mazda ir labākais variants. Varbūt, vai tā kā. Jā, Rolls jau izpļāpājās. Nākamā tača, ko brauksim skatīties, ir Mercis. Un tik tiešām var gadīties, ka Mercis var izrādīties vēl sūdīgāks par Mazdu. Jo mēs runājam par lētajām tačkām šodien. Mēs visu ceļu diskutējam par to, kurš ko stūrēs, jo ar šiem museriem neviens īsti negrib braukt. Tādēļ būs jātais kaut kādu izlozi, lai būtu godīgi un demokrātiski. Ei, tu Pirms mēs laižam tālāk, mums īstumā ir tāda fīča, mēs kaut kādu laiku apakaļ sākām, nu, Aivis sāka rubriku, kur viņš rāda maziem līdzekļiem, ka tu pats ar savā garāžiņā kaut ko izdarīt. Mēs ilgu laiku neko neesam rādījuši, un mums ir Ivars no Latbai atsūtījis baigu foršo produktu, kur mēs gribētu jums ādri izstāstīt, varbūt kādam noderēs. Pabraušam kaut ko jaunu šoreiz. Šis ir baloniņš, ir iekšā tikai gāze. Tas ir baloniņā ir parasti gāze ar krāsu, reiz kopā, tāpēc šī nāk ārā. Un te ir tā fīča, tāda labāka, kad tu var samaisīt savu krāsu veiklā, pieņemsim, uzliec virsū, un pieņemsim, pakrāsu kaut ko, viņš te rauj cauri sanāk. Pēc tam, kad tev nevajag vairāk, tur noņem nost, vai nu aizskrūvē un noliec, vai nu izmazgā šito, iepildu nākamo krāsu, un to pašu baloniņu ķip krāsu tālāk. Tāda nopērts vienu baloniņu, un tas arī ir viss, ko tu dabūt, tev viņi jākrāsa. Bet šeit ir viens baloniņš, bet vairākas reizes tur vairākas krāsas krāsa. Tie ir iepildīti. Šī ir pilnīgi parasta krāsa, ko krāsa mašīnas. Tā ir tieši tāda paša, ko lai profesionālā pistolē iekšā. Pirmo kārtu var pūst tādu plānu, lai nav nekādu notecējumu. Tagad tu nevar teikt, ka tu nekad neesi baloniņu pūdzi. Tā jau es esmu baloniņu pūdzi, bet nu, disks es tevi reāli nebija krāsējis. Mums mīnus sanāk tas pats, tikai ja tu krāsot ar pistoli, un, protams, ar pistoli iet ātrāk. Bet tā fīča, kad nav kaut kur 3-4 reizes, lai visu krāsu. Arī normāli krāsēja, tikai terts pats. Princips tad jāpagaidu, kamēr viņš nožūs, tad atkal mauc nākamo visu. Ja tu gribi tā pa lētu un ātri uztaisīt, tad nu, šis tev variants tavā garāžā noteikti labi strādās. Uz ielām bieži arī var redzēt, kur ir cilvēki vienkārši piekrāsojuši. Šito neizdarīs tur stundas laikā vai kaut ko tādu, jo viss tas žūšanas process un tas noteikti jums aizņems diezgan visu dienu. Tikai, ja es nebūtu šito tas dzirdējis, es noteikti paņemtu vienkārši gatāt līdz beigām jau pirmo reizi. Pabrauju pats. Es tagad, es mācos tagad no tevies redzēkāt. Man liekas, tu tagad montēsi video. Un es krāsošu. Bet zin, kā es darītu, ka roši, ja es nebūtu šito te āju pamācību dzirdējis, es darītu šitā, te? Dvacās! Dvacās! Eta mojkas jāk! Pasies, ne? Ko tu tur čakarējies tik ilgi, kad pasies esi reāli minūte? Rīz nekas nav noticējis, bet īstumā viss tevi noticējis. Šitā nedarīt. Plānē kārtē katru reizi uzlaid. Tas aizņem laiku, bet tur arī ir visu tā kvalitāte un visu pārējais. Nu tad, lai jums sanāk savākt, jūs tačiks tā kā vasarē gatavs un mēs dodamies tālāk. Un Ivar, paldies, ka atsūtīja vēlreiz šos te produktus mums pamēģināt. Ā, un vēl vien fīču mēs izdomājam, lai mums visiem būtu jautri lasīt komentārus. Un ja tu vēlies šādu komplektiņu savā garāžā pilnīgi bezmaksas, tad ierakst komentāru, ko tu gribētu nokrāsot un, protams, rakstam nepareizās atbildes. Vien tad rēcīgo atbildi Ivars no Prevalda izvēlēsies un sazināsies privāti. Nosūtīsim tev bezmaksas komplektu. Un, protams, es arī atstāšu linku aprakstā, kur šos te produktus var iegādāties. Nu, ko iesim iepazīties ar jaunajiem draugiem, ja? Ko esam? Kurš ir vainīgais? Es esmu Rakstis. Čau. Čau, čau. Nu, kā atbraucēt? Ko jūs te darat vispār? Nu, mainat riepas, jā? Mainam riepas. Nu, jā, klasiks servis riepu standartā, jā. Riepas, disks, viss kaut kas. Nu, normāls servisiņš. Grib disks redzēt, tevi parādīt. Jā, jā. O, ņifigā, tu līdz iegādāsimies disks arī šodien. Jā, esam atbraukuši uz Rīgas riepu centru un jā, atbraucām mērsi skatīties, bet sākumā laiks ievērtēt, kādus disks te var iecelt. Katrā gadījumā, ja mums būtu liekas biķis, tad noteikti šī būtu mūsu kurpju bodīt. Negribu iksam jauno modelu. Šitās tā ir dvacāriši. O, jā. Jā, nu viņš nāk kaut kādam competition.
Jākabs un Cingus vēl meklēja tāds. Ā, jā? Jā, jā, viņš rakstīja man piņā, bet arī viņš kaut kur pazūst. Es sapņoju pa Vosen diskiem lielajiem. Nu, Vosen jau tādas bišķiņa estradēja. Jā? No drosīgi. Br***! Nesaka, neplēs man sirdi, ka Vosen ir yesterday. Dzīvoju pagātnē, mēs joprojām Vosen disks, XM grib. Kas tad notiek? Tad, tagad šitāds liek viss, jā, XM? Nu jā, jā, šitais te pa jaunas modeles šogad parādījās tā viss, tur viss gribiņi. Un tagad mēs esam pie tā paša galvenās lietas, kur esam atbraukuši. Pie Eļainā Mercedes. Pie Bio. Pie Bio, jā? Pie Bio Mercedes, trīslitrīgā. Stories mašīnai bija tā, kad redzēju YouTube Anglijā čovaks viens vecajā škodiniekā gāzi iekšā vecu cepamo eļu izlietotā. Un brauc ar viņu, normāli nobrauc. Un viņš jau tur pieminēja, ka var braukt ar veciem iršiem. Ka tie dzinēja arī nu, tā kā atļauj braukt ar to eļu. Un domāju, jāpaņem man čomam kā reiz bija šais Mercis. Viņš man viņu pa kapiekām salīdzinoši atdeva. Un mēs pamēģinājām, či tā iet vai neiet tā lieta. Un aizgāja. Un iet viņš, šķiļņi rūcās un brauc, un tad viņš kļuva pa Winterbeater, un tad sākās Covid, un Covid sākās, un tad, zin kā, tad nezināju, smieties vai raudāt, bet, kas būs tālāk, un tad beigās sapratām, ka nu, viņš vienkārši stāv pie stūra. Un tad jūs uzrakstījāt tā Aivim? Aivim uzrakstīja? Aivi! Kas tur ir? O! O, tā ir tēma! Šito? A mēs nevaram uzkūpināt? Varam! Mēs gal galā esam riepa centrā. Bļājums, te riepas ir cik uziet. Vienkārši kūpinam. M3 izmuļ. Tas ir M3? Jā. Šogad arī brauks? Aiziet! O, man to kolektoru vajag. Tev vēl to droši vien gribas ar, kas tur vadībiņa. Rems. Rems, jā? Rems. Nu labi, es iztikšu sīmeni pagaidu. Pagad, nu viņš ir ējoši. Viņš ir ējoši, mēs viņam tagad liksim body kit virsū, tāpēc stāvs lūd bumpers, kurš nāks nost. Uzlikām jaunas spārnas priekšā, jo vecē bija sazāģēta, tā stāvs treniņu mašīnas virsū. Bet tā viņš ir ējoši, čiļās brauc, kūpina, priecājies. Davai, mošku uzsildām un uzkūpinām? Iečeko salonu, iečeko beņķis. Davai. Desmitās ējošas beņķi. Nav slikti. Labs arī sastais. M3 motori. Nu, sūdīgi. Gribētu tos pagāst tagad. Čaļus tagad pamundināsim uz muļķībām darba laikā. Kūpiņš šitās uz bleķim un viss. Būs labais. Pietiks ar šito? Jā, jā, būs labi. Viņš jau pišķiņ tikai vajag. Vispār es viņu taisīju kā mini šosejas mašīnu. Es uztaisīju to mašīnu un bams un beidzās mini šosei vienu gadu tikai dabūju nobraukt. Davai, lai tev izdodās. Davai. Tev jāparāda, nu kā Rīgas riepa centrā normāli kurina riepas. Ja? Davai, ko izdara tām, kuras vēl bišķi derīgas, jā? Jā. Tas ir, kā mēs cilvēkus pierunājam uz muļķībām, ne? Tev gan ātri tas izdodās un viegli. Nu, baigi labi esam to izdarījuši. Pierunājam čālu ar M3 motoru uztaisīt burnotiņu. Un tagad skatīsimies, kam tam mēs īsti esam apbraukuši pakaļ. Tātad Mercis tiks dāvināts labajiem perikupiem, kā nezinu, kas pa mašīnu viņa būs turpmāk. Bet tā tiks jums šodien nopūt ar balonīnu priekšējo restu. Jo, posies kāda smuka, ne? B***ņ, mašīna, bezmaksas mašīna, ja? Ej, tu nost! O, tas ir dīls! Akal sīcen! Visās mašīnās ir sīcen! Zajebis! Kā es notrahņīju? Kāpēc? Tāpēc, ka Mercis? Nu, nē. Jā? Brīn, rītīgi krūts. Pirmkārt, mums nekad nav īsta, ka Mercis piederējis. Otrkārt, šitāda iespēja ir tikai vienreiz dzīvē. Šitāda Mercis, šitas ir slavens Mercis, jau man liekas, ne? Viņš ir Mercis, starp citu, viņš bija piederējis
drifteram Regnārs Mozgakļaviņš. Tas bija viņam, viņš bija uzlicis no BM 19. Viņam ir 19. Viņam var 19. uzlikt. Viņam var 19. uzlikt. uzlikt. Principā mēs varam uzcept friškus un vēl izbraukt līkumu, ne? Kriši, kāds gribēs ar viņu izbraukt, tad braucot ciemos paņemot 5 litru kaniņu veco eļu, tad varēsiet pagāst. Beidzīt, mums ir lūka vēl. Da labi, viņi strādā? Es nezinu, man liekas, ka nē. Pagni, vajag pagriezt gan jau. Tad... Jā, viņam nav šitās tā kvēlsvecas. Tu var pamēģināt pagriezt, bet man liekas, ka viņš netušķies vispār. Mējāsim, pielaist visu cilvēku, ne? O, jā, šis ir labs. Lūka viss. Labi, nemok. Nebūs? Mums jāņem palīgā ir dinotrol. Jau mējāsim pielaist. Jā, man vajag šitot, ne? Jā. Reka, iepriekšējais saimnieks te ir uztaisījis speciāli tādu uzparīgtu, jā, ka tu vari piešķilt tā klīnē no salona. Nos, tad ir jānodrots. Nu jā, jā, jā. Tu... Ja no, gatavs! Aķīts, aķīts, aķīts. Aiziet, un pusēm pakaļ. Nu, pagaidām viss, kas ir redzots, ir ļoti pozitīvs. Viss ir ļoti pozitīvi. Kas šitais tāds domās? Kaut kādu plikē vārdu bišķi. Tas ir Vemsam. Lai arī kā mums tev viss beigsies, jūs padomājat, mums dāvina Mersi. Tas nav tā, ka tev pasaka un uzdāvina Mazdu. Tas ir Mersis, un lai arī kāds tur beigās būs tas stāvoklis, tas ir Mersis. Kamēr lādējam akumulātoru, brač, kā ierasts izrevidē, bardačok un atlas sev derīgās lietas. Viņš varbūt nav super runīgs šobrīd, bet bardačok viņš nekad nelaiž garām. Tās riepas, kas tagad virsū stāv, tās jums būs noplešanai. Jūs varēsiet viņus iznīcināt. Un tagad mēs aiziesim, izvēlēsimies tās riepas, kuras, nu, tipa normālās, ar ko uz baznīcu aizbraukt. Ideāli. Viņi paldies reāli, ka tu mums šitā te ļauj ar normālām riepām pat aizbraukt. O! Oh, strūmvars! Mārstis ir. Tagad tas ir augs. Es no sākuma biju domājis, es varētu šitās tad divas jums iedot priekšā. Jā, davai. 18. Gada, nu, te ir kaut kādi 4,5 mm. Nu, tā normāli, viņus maz nav veca. Kāds tu gribi? Jā, kromētos, protams. Kromētos, ne? Jā, jā, jā. Vairāk kroma, bling, bling. Jā, mēs esam galvā. Jā, jā. Un kamēr mums Džeks samantēja uz baznīcu izbraucamo riepu komplektu, par ko jums, Džek, liels paldies, jāstarp citu aprakstā arī atstāšu koordinātu šim kantorim – atbalstam kompānijas, kas atbalsta labos perikupus. Tātad pa šo laiku mūsu Mersīts bija uzlādējies un bijām gatavi pirmajam īstajam šķīlienam. Un pirmo reizi dzirdēt, kā tad mūsu 3 litra mutants skanēs. Tā kā vasaras festivālā pēc gaļām desām. Kolīgi pēc dīzeļa neizklāt. Un viņam bija palikusi mazliet cepamā eļa, kur gribēja ieliet bākā. Bet izrādījās, ka tā nav eļa. Ba, es to pagaidu. Nebūs īstā? Kas tas ir? Tas nebija tas, ko vajadzēja, ja? Nē. Tas bija kaut kāds nogūdens. Ejo! Kas tas bija? Protams, atklājās, ka vēl šis tas nestrādā, bet nu tas nav svarīgi, tas ir Mērsis. Arī šī te roļa nebiltotā prieksei, ja vien liek manīt, ka esam uz pareizā ceļa. Viņš noteikti ir priecīgs par jaunajiem gružiem ģimenē. Un tagad mums bija jāuzmontē baznīcas riepu komplekts un Džekiem bija jāizbrauc pameklēt daļas mūsu E39 projektam. Un viņi laimīgi notinās. Un es mazliet garlaicības vadīts, man radās ideja izaicināt veco mašīnas īpašnieku, lai viņš pamēģina uztīt sauli tāpat kā ar savu M3 motoru. Šis bija īsts tests un nebija vērsts uz pliku mašīnas laušanu. Man tiešām bija jāredz, ko šis Mērsis var, un viņš piekrita izaicinājumu. Uzreiz pasaka, ka šī noteikti nebija man labākā un arī gudrākā ideja, ņemot vairāk, ka mums jābrauc vēl uz Liepāju, bet nu ko tu tikai neizdarīsi zinātnes vārdā? Paskatīsimies vai šitā mazajā laukumā ar mērs var uztaisīt saulītes, nezinu, paskatīsimies. Man liekas, ka nevar. Jā!
var. Pasies, redz, ko var. Jā. Tas ir izdarāts. Jā, man liekas, ka radiators tek. Kaut kas no raģika, man liekas, nāk ārā. Kaut kas sāk tecēt? Tas ir tecēšanas. Es domāju, es uzliku jaunu raģiku. Redzi galīgi jauns raģiks. Bet raģiks ir jauns. Pirmā dulo testu mērķis neizturēja. Vai jaunu radiatoru. Un tad skries uz interkāru un mēģinās dabūt. Uzkavēsimies mazliet Rīgā. Pārdaugavā tikai šitā filiālē mums nav tikai pārdaugavā. Ok, diezgan muļķīga situācija sanāca. Nu, mums vajag jaunu radiatoru. Un kā lai es tagad Džekiem piezinu un pasaku, lai viņi ne tikai par mūsu mazo budžetu jau atrod kādu E39 detaļu, bet arī paķer jaunu radiatoru. Mūsu mērsim. Ejo, klausies, bratēm. Kur jūs vispār esat tagad? Pie Olimpijas. Pie Olimpijas. Tā ir īstā vieta, kur es redzēs uz interkāru aizbraukt Pārdaugavā. Mums karoši raģiks uzsprāga tikko. Gaidot jūs. Mērsim, jā. Pats vienkārši stāvot uzsprāgu. Mums vajag jaunu radiatoru, jūs varētu iebraukt. Mēs adresi aizsūtīšu līdz to. Sanās, mums tā diezgan uzkavēties Rīgā. Ir jau plus 7 un esam joprojām Riepa centrā. Čāļi aizbrauc pēc radiatoru uz interkārs, kas ir pie lidosts. Nu, tas tik ātri nenotiek, tagad trīs viņi būs apakaļ. Fiks nomainam un braucam beidzot apakaļ. Ā, nē, braucam vēl pēc mazdas un tad es tā gribēju, es visu dienu esmu meidz. Čaļiem jābūt kur katru brīdi, liekam virsū un maucam. Cēnas vēl pa ceļam nebūs kaut kādas problēmas, jo ar šitām izcenēm, kā jūs redzat, viss kaut kas ir notik. Kas tur nāk? Ko tu, oho, kurš te kur tagad filmēs, kas te būs, bļ***? Nu? Mēs viņu ieliksim. Kā, kur ieliksim? Es nezinu, bļ***. Griba kameriņām saskarties. Mēs nejauši iebraucām šotē un nopirkam 3 dīta vāku. Pat vacāri. Ah, jā, labi spoda. Aizgandīs vēl vienu nopirku šito ten 3000 augšā papusotī. Nobēj, jā? Jācer, ka šitais neuzsprāks, ne? Nu jā, nu ietestēsim kārā kārstījā. Nē. Radiators tika operatīvi nomainīts un mūsu mērsīts bija gatavs braukt uz Liepāju. Nu sākumā pēc mazdas uz Dobeli un tad uz Liepāju. Šis būs liels pārbaudījums šai mašīnai. Nu ko, esam ready to go! Rečēju, esam bišķi piepalīdz. Ventilators ne, bet es domāju, viņš, kad tu brauc ātrāk pa 70, viņš pūš. Es sadabīju šoferi arī. O, jā, mums ir šoferis. Kas? Viņi nedzer vispār. Viņi nedzer? Jā. Būsim drošībā, brauksim uz Liepāju. Jā? Stūrējam, jā? Arī liek nerunā, ļoti labi. Ideāls šoferis. Nu ko, velkam salmiņas ārā? Davai. Davai. Nā, ko nē? Pasies, kā tas sniegrom. Vai, davai. Mēs kaži šarnējam, ka mēs vilksim salmiņas, kaži ko brauksim salmiņu mašu. Čūū! Vāc numuri, jā? Nu, tikko no Vācijas taču mašīna, mērs. Nā, okei. Ar riepa centra uzlīmē? Nu, viņš jā, tur, nu, sagatavos Vācijā līmēts. Nu, bļā, mēs varam likt it kā Vācu numurs, bet viņi vienkārši nevar apdrošināt, vai kur prikols? Viņš ir izslēgts no reģistra, ķipa it kā apdrošinājumi, piķi noņēma, bet neatnāca šitā te polista. Nā, okei. It kā piķi noņēma. Ātri ir trīs viesu atņemšana, viss būs. Viņš mums ir mašīna, kur it kā samaksāja apdrošināšanu, bet nezinu, vai viņi strādā, ja? Jā, tieši tā. Bet ir vienas dienas atļaujuma, es pat izprintēju viņu ārā, kā viņa mašīnā. Cik bija sots bez apdrošināšanas braucot? 80 eiro. 80 eiro? Cik mums ir peraku budžets? Sūca sot, bet tie punkti, man nepatīk punkti. Tikko sešīt apsirināju. Apsirināju, jā? Tie tev nav punkti, ko tu var izmantot pēc tam ķipa, lai nopirkt blenderu. Nu, neko, vēl kā vārā lodzīts. Viņš mums ir eku 4 puļķīši. Garāko tas vienkārši sēž un neko nedar. Jā, garāko. Tas sēž un neko nedar. Tas ir vēlākais ķekots. Garākais sēž un neko nedar, jā. Nākošais ir brauc ar Audi. Jā, brauc ar Audi. Pēc tam, kas ir nākošais sūdīgākais? Nu, reāli mērķis ir visbīstamākais. Jā, tad ir Mazda nākamā. Nākamā ir Mazda. Un vislielākais iebērziens ir mērķis. Vēl nepēc savu gudro skatījumu. Tātad mēs esam izdomājuši, katrs izliksim lozi, kurš ar ko brauc. Čikājamies, kurš pirmais? Ā, davai. Kausti. Kausti.
Ei, tiks. Pagā, būs. Ha! Kas tas tāds? Kas tev ir? Viņš jau vēl nezin. Kaut kas īs, bļ. Garās kaut kas īs. Mums jāčekājās. Mums jāčekājās, tā. Ei, tiks. Ja brata, ka tu brauks. Ei, tiks. Viņš tādā ko nedēļ. Man izskrīt mērsis, bļāviet! Fuck! Un tev ir... Ačs, moment! Mēs ar auģīgi braucam! Un tev ir jābraucam āzdu? Jā! Jā! Labs, labs! Jā, kā? Dīv... Tā! Mēģināsim aizbraukt uz Liepājā, ja? Kas ir? Man ir kaut kāda magnetola, ja mēs varam kaut kā ātriņu piešlapsalēt lādes, tev var iedot. Davai! Tev ir magnetola, ja? Tas skan labi. Jā, maģītu līdz sazīmēsim, mērsim. Es varu izālēties arī? Jā, ir tāds, kur filmas arī rāda. Tā, ziet. O, labais! O, Soņķi, es esmu Soņi fans, īstumā varētu Soņķi ņemt. To ņemam šito. Nē, viņas ir vispār visas dzīves vienīgais. Kas ir ar štekeriem? Nākas jums nāk ārā? Nu jā, ķipa. USB jau nav nevienam, ne? Ir, man liekas, kas šitai te. Nē, te ņemam, ka būtu USB labā. Pasties tev! Brāli, nopērts maģi docārs tikai. Nav zākas točas zubu dod. Ko mēs vēl varētu uztjūrēt ātri? Taču kā ko? Būs mums maģis, bet viņš neskanēs arī labi. Nu, vismaz tagad neskanēs. Jā, visiem ar tev Mazdā redzēt. Tu esi tāds galvenākais čoks no visiem, brauks ir Mazda. Soci! Ko? Par ko man tāds soci? Tas nav soci, tā ir izdevība, tā ir iespēja. Tā ir iespēja izkāpt no komforta zonas. Mums jau bēdēgu vienu, jau itādi. Kas lacēra? No trešā pārnesuma. Tā, ka tu, ja tu brauksi normāli, tipa, būs ok, bet tu atlaidīsi gāzi un dūsi vēlreiz šībā, viņš izlaks ārā. Bet nesamulst. Lēc atpakaļ. Labi, ka tu pateici. Vēl kaut kas man ir jāzina, braucot uz Liepāju 215 km ar mašīnu, kurai tikko uzsprāga radiators. Jā, viņai no apdrošināšana. Jauns baterijas iekšā. Kas tas ir? Es nezinu, man liekas kaut kāds fanāriks, ne? O, jā. Izskatās kaut kas stilīgs. Labs, tas varētu būt. Pat žēl šķirties. Nu, labi nav. Šitā, liels, liels. Jā, apīgi. Lielais, paldies. Braucam uz Liepāju. Nu? Malcam pēc tavas Mazdas? Davai! O šīs būs piedzīvojums, draugi! Kāpēc man bija jāizvelk Mercis, bļāviens? Kaut gan labāk Mercis nekā Mazdā, ja godīgi. Jā. Mašīna pa velti! Labi, mums viņa jau izmaksājas ir 60 cik eiro. Kas pa kumonu metam slīpā, jau? Laikam trešais mēdz lekt ārā. Jā. Mēs dabojām Mercis! Priecīgs Ziemassvētks! Aivu, kā tev? Pagaidām pozitīvi. Pirmie 100 metri. Viņa tā kā tāda milzīga gotiņa tāda iešu un kājās jūti? Viņai aizmugurē pukšs ir beigts. A, jā? Jā. Šitas mērķis tāda tēma. Es īstenībā esmu tā kā pieķērējis šajai mašīnai mazliet. Man tiešām kaut kas patīk šitajā tajā mašīnā. Attaisam lūka, cerību, ka viņi nosprūdīs, mums būs riktīgi silti. Tu jau var nevar sagaidīt mazu, ne? Jā, es visu dienu gaidu jau. Cerēju, ka es izvilkšu tieši to salmiņu. Diezgan bailīgi braukt to mašīnu, jo līdz, ko es sāku bremzēt, tā mašīna aizmuguru sāk mētāt. Laikam tāpēc, ka bukšas ir beigts. Es uzgāzēšu tagad. Jo tagad tādā Titanikā. Cēmas, ka viņš nenogrīz mazulīti, iztur. Īstur līdz Liepājai, tikai īstur līdz Liepājai! Jā, mēs sapratām, ka pagrieziena nestrādā. Bļā, īstās reāli krots jau. Mums uz to pusi nestrādā pagrieziens. Kur? Es neesmu. Tā nebrauc pagrieziens. Es zinu. Šitā mašīnā nevajag pagrieziens. Mazs updates. Nekas nav labāk. Viss ir tik pat slikti. Braucam, iepildīsim kaut kādu degvielu. Aivis ir pilnīgi samīzējis blakām. Tātad, lai jūs saprastu, kas šeit notiek, cik saprat aizmugrējās tilta bukšas ir beigts mašīnai. Un tas nozīmē, braucot taisni, atlaižot gāzes pedāli, mašīnas aizmuguri sāk mesties uz abām pusēm. Sajūta ir tāda, it kā vadot piekabu, kas ir sākusi iet savu ceļu. Sajūta, braucot ātrāk par 30 km stundā, nav patīkams. Man ir bail no šitās mašīnas. Viņš, es nezinu, vai mēs aizbrauksim uz galvam, bet es... Man ir jā, baili, viss tur ļodzās, viss ir ritīgāk.
mums vēl uz dobeli jākritās. Turpinājumā bija priekšā tāls ceļš, kur biju pārāk sakoncentrējies braukšanai, lai kaut ko filmētu. Braucām sākumā diezgan lēni pirms pieredzi pie mašīnas īpatnībām, bet tad jau lēnām sāk kāpināt tempu. Ja gadījumā šo video skatās tas šoferis, kas man pusceļu miģināja tālos, apzina un rādīja, ka esmu pālī, grib pateikt, ka pie stūras nekad nebrauc ierāvs. Tas bija mērs, kurš bija pālī. Tad sapratām, ka uz A9 šoseis nometīsim mūsu mērs un aizbrauksim ātri pakaļ mazdais dobeli. Lai nebūtu liekas ceļš jābrauc ar šo Titāniku, jo laiks gājas priekš un mūsu viens dienas atļaujas strauji sāk iztecēt. Nevarējām zaudēt vēl laiku. Tā es mūkus ir maz. Aivs noteikti bija priecīgs, jo ar viņu Audi brauc braču, bet pašam nācās stūrēt Mazdu, kurai bija mazliet līgs ritens un atdalījās virsbūs detaļas. Bet tas noteikti bija daudz labāk nekā braukta mērs, te vispār strādāja apsild un mašīna brauc taisni. Tad savācām uz balto mīzi un turpinājām ceļu uz Liepāju. Jāsaka, ka jau esošajā miljonas problēmām ar mērs radās vēl vien. Sākās lietas un logu tīrītājs izdomāja vairs nestrādāt. Un tas bija pēdējais, kam bija jānotiek šim mērsim. Visi var paciest, bet šis tiešām traucēja braukt. Bet, nu sakot, zobs un brauc nebija variants, šis te mamuts bija jānogādā mājās, un lēnām ar prātu devāmies uz Liepāju. Mums tas izdevās, gan mazdiņ, gan mērs iebrauc Liepājā pašu spēkiem. Tas bija mans grūtākais, kad brauciens no Rīgas uz Liepāju. Mēs to izdarījām. Esam atdzīvinuši mūsu bīters, man mēli jocās. Es gribu iet pagulēt visas... Es beidzu filmēt, man nav vairāk pulveres vispār. Es gribu vienkārši pagulēt. Vienkārši pagulēt. Jauna diena uzkrāt jaunu spēku un šodien mūs pozitīvi pārsteidz Interkārs, kur piekrīt atbraukt un noklibrēt un atjaunot datubāzi roļa jaunajam savirs stendam. Tas nozīmē, ka jau drīz ar jaunu rītošo mūsu E39 tiks arī pie svaigas savirzes. Rola, kamēr mēs cīnāmies, kā tev ar kalibrieti, ļoti daudz cilvēkiem īstenībā interesē. Palielam ir tā, ka viņi vairāk stāv un noput nekā kaut kas notiek. Cīnāmies ar finansēm un laiku, lai pieķertos, bet nu, kaut kas var bišķiņ pačubinos, bet nu, principā vairāk stāv nekā kaut kas notiek. Ja ir kāds sponsors, kurš jums tā kā atbalstīt, dabūt uzlīmi virsū uz kalibrs, tad droši rakstiet Rolim. Es domāju, ka viņš ir gatavs tā kā pieslēgāt sponsoru, lai ātrāk paveiktu visu to pasākumu. Jā, nu iesākumā Vemis vadības loku atsūtīt. Cukuriela 86. Jā, es uztaisīju YouTube'ā kroča aptauju. Vai Rolls pabeigs savu Opel Kalibr superprojektu šovasar? Tātad 34% ir atbildi, kopā īsmā 11 štukas cilvēki atbildēja. 34% saka jā, 18% saka nē, un 49% saka ātrāk atmeģīs smēķēt, nekā pabeigs Kalibru. Lielam ir tā, ka visā noteikās pozitīvi tas, ka dzinējs iet, piekarīs saliktā un visi forši. Aizvēs arī zaregulēt. Jā. Roli, es dzirdētu šitā ar te skaņu, es neiet gulēt, gribētu visu izdarīt. Nu, reāli kruti. Reāli, tu jau esi īstenībā. Tu bišķiņ piķi vajag un viss notiks. Jā. Palielam nekas daudz nav palicis. Es nevaru sagaidīt šito redzēt ielās. Iespējams, nu, vajadzētu šovasar visam sajiet, ka mēs šito te mazulīti redzēsim ielās. Bet atgriežoties pie stēna kalibrācijas, viss noritēja perfekti un turpmāk šeit varēs tikt pie savirzes. Rols gan teica, ka tas vairāk kā papildus pakalpojums jau esošiem klientiem, tādēļ droši kļūst par viņu klientu un tiks pie pilnas pačkas. Paldies arī Interkārs par šo foršo apciemojumu un profesionālo darbiņu. Šis busiņš brauc pa visu Latviju, kalibrējot savirzes vai bremžu stendus, pacēlājas, balansēšanas iekārtas un pārējās gudrās iekārtas, kam nosaukumu nezin. Tad dzirdēja, viss ir uz džeki jāiem. Mums vajag, tad reāli Interkārs ir pie jums aizbraukt. Es īstumā arī aprakstā atstājuši kaut kādu informāciju. Ja nu ir tāda nepieciešamība, tad nu, droši darbojieties. Turpinājumā ķērāmies pie smagāka lēmuma pieņemšanas. Ignedējas labo perikupu sabulcē mēs domājam, ko darīt ar jauniegūtajām izkastēm.
Iepazīstoties labāk ar mūsu musariem, sapratām, ka tādus mēs negribam pārdot cilvēkiem par mazu vai lielu naudu, jo gala galā esam labie perikupi un gribam, lai cilvēki, kas uzticās mums un noliek savu sūru pelnīto piķu uz galdu, arī brauc bez bēdas, plus paši varam pakačāt sev karmas punktus. Protams, liela daļa tagad domā, ka paņemt un vienkārši nodzedzint šīs mašīnas, bet tas nebūtu godīgi pret viņām, tomēr kaut kādu saikni ar šīm izkastēm esam radījuši un gribam viņas noteikti paturēt. Tad gala rezultātā paliek viens variants, ko varam darīt ar viņām. Tieši tā, dāmas un kungi, viņas kļūs pa Grand & Racing Team trases mašīnām, un tas nozīmē, ka šodien mēs viņas iesvētīsim slavenajā Grand & trasē. Jā, un vispār mēs esam četri, bet mums ir tikai divas miskastes. Mēs savā šrotā pameklējam un salasījam vēl divas leģendāras miskastes, kuras piebiedrosies šīs dienas iesvētībām. Šīs te mašīnas visticamāk nekad neredzēs apskati, tāpēc mēs darīsim to, ko visi normāli džeki gribētu darīt. Pagāst trasē ar viņām un mēs esam visamā viņas sagatavojuši. Ir mazliet uzlabots un liņās līdz izstāstīs, ka tas čels, ko ir izdarījis savu mašīnu. Cerams, ka kaut kas paliks kopā, jo es baigi gribētu live stream uztaisīt ar šādu te pasākumu. Es gribētu kaut ko tādu redzēt, ierakstīt komentāri, jo man liekas, varētu būt diezgan piedurīgs pasākums. Un mēs arī varētu iedot kādus VIP kādiem no jums, kas vēlētos atbraukt ar savu miskastu, izbraukt ar mums. Tad ir mazais apels, mēs nebraucam pilnu apelu, mēs braucam īsu apelu un džokeri iekšā. Reku no augšas redz trasi, tad ir mēs braucam šeit. Izbraucam šeit un te mums atkal ir finiš. Un tagad čaļi ir kārtīgi pastrādājuši, mums ir četras mašīnas, divas mēs pavisam nesen atvedām, tātad Mersi un Mazda. Mazda ir līdz nepasīšanai uztaisīt Perfection 86 workshopā. Aivi, tad nu parādi, ko tad klients var pie tevis dabūt gatavu. Es to nedaru atkal! Sāksim ar tavu mašīnu. Nāc, izstāsts, viss upgrades. Vispār bija tā doma tāda, ka neko nedarīsim, mēs brauksim kāds mums ir. Es vakar atnāku uz Eleven workshop un ieraugu šito. Jā. Un ko tas nozīmē? Viņš tev uzmet riktīgi, es saprotu, ka ir jāpieliek. Jā. Davai stāst par savu upgrade. Es zinu, ka tev ir difūzers, kas ir dārgais par pašu mašīnu, ja? Divreiz dārgais. Jā. Sāksim ar priekšu. Uzlīgām priekšā dugu. Nezinu, cik viņš funkcionē, bet vismaz lai atbaidu kādu. Te ir galvenais. Jā. Te viņš rūs piekrāsoja, disks nokrāsoja. Jā. Rūs piekrāsoja, bišķi krāsa netrāpīja, bet tas pofīt. Pagaidu. Bišķiņi! Bišķiņi netrāpīja! Te arī bišķi piekrāsoja. Šito tu izdarīji. Tā, uzlikām spoileri. No E30. Tas E30, jā? Buffers. Buffers, jā? Jā. Tu tricā ar buferu šitādam spoilerim iztērēji? Tu oligārki, klausies. Un F11 M5 difūzeri. Tā līdz. Bet viņš ir divreiz, tieši divreiz dārāks nekā mašīna. Pagā, pa cik mēs viņu nopirkām? 80. Un cik difūzers maksā? 60. Kas te notiek? Kas te notiek? Ā, nu vēl izplūdu sportu. Es neko tavai mašīnai neliku. Nu pats vainīgs! Ja kā viņš noraudājās! Davai pierocin, parādi kāda izplūda ir. Man liekas, ka Daivim visādrākā mašīna ir. Jā, varētu būt. Man ir jaunākā. Rolim jau šīm te mašīna īstumā jau kādu laiku stāv, un ne jau gaida jau. Divu gadu briest. Mēs jau runājam par šīm te gonkām jau sen. Jā, zikā viņi nobriedus. Tik ļoti nevar jau sagaidīt. Nu, karoķi, viņi... Pirms viņi ir iesūkusies zālē, tad mums ir kaut kā... Pirms iesūkusies zālē. Te ir diezgan skumši. Ei, tu! Pasties labāk uz arciņu aizmūzē. Pa lielam, jā, neko daudz es neizdarīju. Priekšā dugu uztaisīju. Tā, lai jums ir bišķi sāpīgāk. O! Oj! Oj! Lai jūs sadaitīju. Davai malcam! Ārķi uztaisam stiprības testu, kā tas dugas palākā. Jā, nebūs labi. O, nekūjā! Aha! Pasmāk metināt! Davai! Ai, bija kāp tajā pusē! Ei, divs viņu nolūdzīt! Ei, pies, nu nē! Nīpīgi! Kārtam nepārsadās! Metinot! Labi! Tāpēc, ka patiesi apakšām arī šērstieļi vēl pret balku. Afigēna! Diezgan nopietni! Kas pa motoru tev ir?
Ejošs. vēl ejošs. Viens četri, man liekas. Bet tad vēl kaut kas iet. Tikai bišķiņ bail, ka tilts aizmugurē pazudīs. Jā. Nekā vēl tā. Nu, brējā, šī tādiem trāpīs, tad toši pazudīs. Nu, tagad bračiņā tavējie. Izdomāju, ka mašīna ir tik laba, ka man palika žēl viņa bišķiņ. Un, lai neies izreiz radiatoru luktūras labos, tad vajadzēja uztaisīt kādu duguciņu. Duguciņu, lai var pabakstīt čaģis un vēl brēku difūzers sporta. Nu, standarts. Ko vēl izdarījām? Eurofighter budžeta izplūda. Pie parādi kā rūca. Ej, tu beidz man lukturs turnēt. Ne? Ideāli! Kristaps aprū. Jā, grušo apsildām ir beņģi rukā. Apsildām? Jā, 2 litrīgs došinīgs, 8 jārstīgs. Lūk, ruku, bet te viss strādā, mašīna no Zviedrijas. Man vislabāk patīk šitais te. Bet jā, var šitā iekāpt. Bet es nezinu, cik ilgi šī mašīna vispār izdzīvos. Tāpēc, kad nu, tas tilts kustās, kā jūs atceraties, viss tur kustās aizmugurē. Un man nav nekāda, man ir šitais vienīgais, kas man glābi. Šitais man glābi. Nav jau mērķiņas iznīcināt šodien. Mērķi ir bišķiņā pasumdīties. Pirms sākās mērs, es atvainojos par garāko perikupu sēriju līdz šim, bet man ļoti gribējās parādīt, kā mēs atklājam sezonu, jo šis ir liels notikums. Es te redzu haltūru! Kas tas ir? Aivi! Nebija jāņem nošķiņ. Es jau palīdzēšu. Būs labi. Arī. Šitā vieta būs mazliet sarežģītāk. Šādas te pūra Baltikas uzlīmes jūs var dabūt Rubāžu ielā 11, LMM workshopā vai arī pūrabaltikas.com. Un tagad mēs mazliet salīmēsim, ietagosim mašīnas. Reku tev vien. Ir vēl viena slēpenā uzlīme, kur jūs darat damūnu bonusā. Ir šī te. Šitā kā cietumā. Tas ir zinekļu tīkla liveris. Čaļ, es gatavu piedzīvojumiem. Es domāju, šis beigsies ļoti, ļoti slikti. Un tagad visi iesildījāmies, nobrausām kvalifikācijas braucienu pirms lielajiem startiem. Un jā, labie perikupi Grantens trasē ir gatavi pašaut vaļā. Ja nedrīkst braukt bez ķiberēm, atcerieties. Ko mēs varētu darīt ar tām mašīnām, kad mēs braucam pakaļ? Varbūt tev ir kāda ideja? Pa lielam sasīst. Es nekad viņu neesmu nevienu mašīnu tā īsti nu, apzināt sit. Man tas ir žēli, tik bet kaifī, ka to riepi kādā un neuztraukties. Jā. Tas ir krūti. Jā, pa sangu, vienkārši gribu reāli pabungāties. Nekad neesmu dzīvē tā darījis. Kas te rotiet? Bļa, atklājās remonts! Pasties, bļa! Kur šito ir remontējis? Jā, arī! Jā!
tā kā koncerta buņš atvēra vaļā. Viņam var tik labs tāds redzēt, ka prikls. Nē, bet tas tā ir īstenībā. Viņš sapūš iekšā un tad, ka metin viss, tad viņš reāli viņu var aizdegties pēc tam. Jā. Tā reāli var nosūlītāt mašīnu, bet joj. Pāsties, re, ko ir MacGyver Land, kur vēl ir kaut kāds špahtalēt un tad krāsot. Tā netaisa mašīnas, nekad. O tas ir iemesls, kāpēc mēs šīs mašīnas netaisam, netirgojām, mēs sapratām, ka te nav jēga. Bet kas te ir? Kas te ir? Zadalos! Rūls, tas tev! Hev, bratan, kas bija, hev? Kas tev bija? Tu savām ļasajām huiņām padūri riepu un apcirti. Posies! Ej, tu d***! Un tad es par tām riepām, ka tie bleķiet. Jautrā, es sagriezos. Tāpēc es uztaisīju tās tādas, nu, spicā, nu, lai nav tik spicas. Jā, tur tā kā nāzi sagriez to riepu tev. B***, haivi nav! Haivi! B***, tu man riepu pārdūri saviem asmeņiem. Tā ir čītošana. Ko čītošana? Viņš mazties uztaisīja šito, viņš nemāk izmanto. Oj, oj, brāļi, kāds šis tāds ir nākli? A to vispār nevar izdarīt, brāļi. Tiku, jā? Kā viņš manī rītīgi paģēja šitā un nesējās riepās, tur ir bleģ diski salikt. Es domāju, ej, dirs tilts un ej noraucīt. Turpinājumā nekas labākā stāvoklī nepalika un kārtīgi pašāvām vaļā mums tiešām vajadzēja kaut ko šādu, lai restartētos un turpināt darbu pie mūsu labo perekupu šova. Un izskatās, ka mums tas tik ļoti iepatikās, ka iespējams, ja gribēs arī nākotnē, ko šādu padarīsim tiešraidē. Noteikti atstāj komentāru, ko tu par šo domā. Lielas paldies maniem džekiem un arī Mersim, kurš vizuāli turējās godam, bet pazud pirmais ātrums un viens no riteņiem palika pavisam šķības, bet nu, to risināsim kādā citā video. Tagad nopurinām putekļus un gatavojamies lekt cīņā ar E39. Un joprojām mums ir mazliet palikusi naudiņa, kur tagad būs jātērē prātīgāk, lai mums viss pietikt mūsu BMW projektam. Ja tev patīk šī sērija, tad priecāšos, ja nospīdīs šo patīk pogu, lai YouTube redz, ka labi strādājam. Un ja tev bija viss šis te pa īsti, tad nāc uz man Patreon labu, kur var tikt pie ekskluzīvu saturu, kurš nav nekur citur. Starp citu, GT 3000 sērijas ir palaists un tikko iznāca otrā sērija. Kā arī uzmet ats mūsu merču ekalam purbaltics.com, ties pie fošām šmotkām vai uzlīmēm. Sāk tev paldies, ka skatījies un tiekamies nākamajā sērijā. Starp citu, AF šito gan es tev nepiedošu. Kāpēc tu esi tik brutāls palicis, nu ne jau pret mūsu dildo?